Čau visiem, priecīgas lieldienas, esat sveicināti Kinoblogi runā, nu jau 5. raidījumā, kurā mums atkal ir pametusi Elde. Un mēs esam Uldis, un Raivis, un Mareks, kurš klausās Linkin Park. Jā, bet tas jums maz interesē, bet mēs ļoti ātri pāriesim pie šīs nedēļas ziņām, kuras mēs jums tad arī izstāstīsim. Kā pirmā ziņa ir ļoti svarīga ziņa, īpaši no manis, tāpēc, kad producents Joels Silvers ir paziņojis, ka viņš ķersies klāt pie filmas Escape from New York remake. Es domāju, ka es būšu pirmais un galvenais cilvēks, kurš šeit runās par Escape from New York remake, ņemot vērā to, ka šis varonis ir mana bloga logotipā, bet varbūt mazāk kā par šo es gribētu parunāt globāli, kāpēc ir tā, ka Johns Carpenters ir izpelnījies tik milzīgu Hollywoodas cieņu, ka viņi remako jau ento viņa filmu. Pirmkārt, tas bija Halloweens, otrkārt, tas bija Assault on Precinct 13, un tad tas bija The Fog, ja mēs vēl atceramies, un tad viņi plāno remakot They Live, un tad droši vien pienāks kārta arī Big Trouble in Little China, un vēl es nezinu, kam vēl, bet šobrīd tas ir Escape from New York. Un viņi, protams, atkal plāno triloģiju, viņi plāno izstāstīt tur no sākuma līdz beigām nezinu ko. Jauns Snakes Plisskens. Sergej, ko tu par to domā? Es domāju, ka viņam vienkārši izdevās 80. 70. safilmēt kulta varoņus. Uzķēris kaut kādu fišku, jā, kas neliek mieru cilvēkiem. Tā problēma es vienkārši baidos, ka, Halloweens viņu var adaptēt diezgan skaidri uz mūsdienām. Bet Escape from New York, man liekas, ka daļa no tās filmas veiksmes bija tieši tas 80. stils. Un ja viņi mēģinās tagad to atkārtot, tas izskatīsies ļoti fake. Ja viņi mēģinās uztaisīt mūsdienu versiju, tad tas nebūs Escape from New York. Tas būs kaut kas pavisam cits, ka tas varētu būt labi, protams, bet es baidos, ka no filmas paliks tikai nosaukums. Un mēs arī redzējām līdzīga sižeta filmas Doomsday, kas bija līdzīga. Ir vesela paudze izaugusi un uztaisījis, sākot ar Doomsday, beidzot ar Lockout nesen bija, kur cilvēki ir vienkārši skatījušies bērnībā tik daudz Escape from New York, ka viņi izauga lielu un uztaisa pašu savu. Un tev ir taisnība, kad viņi pat atklāti ir paziņojuši, kad viņi grib izstāstīt par to, kā tur Ņujorka kļuva par cietumu un tā tālāk, bet viņi aizmirst vienu lietu, ka gan oriģinālā filma, gan viņas ne tik veiksmīgais sequels izbrauc uz to, ka tas ir varonis, kurš Russells, kurš bija tik ikonisks, kad viņš ir uz krēkliem un stencēm un tā tālāk. Un ja viņi tagad filmēs kaut kādus, uz user picturiem, un ja viņi tagad filmēs to stāstu pavērsīs savādāk, tad būtībā vienīgais, kas paliks, ir Escape from New York, un ja pat pirmajā filmā nebūs pat nekāds Escape vēl, tad priekš kam? Lai gan es labprāt noskatījos, anti-utopijas nav tā, ka baigi bieži, ir tā vēl kvalitatīvas, Nu redzēs, kā būs ļoti svarīgi, būs, ko viņi paņems galvenajā lomē. Tagad viņi tur kaut kāds sauc Jasons Stathams vai Toms Hardijs, bet, who knows, vai ne, kamēr viņi nav parakstījuši līgumu, es negribētu par to baigi minēt īstenībā. Nē, man liekas, ka abas izvēles jau nevis ir labas. Tādā ziņā, ka... Tādas ir... Nē, zini, kā es vienkārši baidos, ja viņi paņems Stathamu, un tad... Viņš ir vecs. Viņš ir vecāks. Viņam ir sava niša, jā. Viņu filmu pārtaisīs par viņa Statham filmu, un tas būs vienkārši bojavīgs, un tas arī nav tas, kas bija 80. Escape from New York. Hardijs ir pārāk labs aktieris priekš šādām filmām, viņam ir... Nē, labs aktieris viņš arī labi nospēlēt, bet viņam Mad Max ir tieši tās pats personāžs. Jā, viņš paņems tieši arī, ja mēs padomājam, ka kādreiz 80. Gibsons un Russells viņi bija salīdzināmi līdzīgi, un tā, ļoti labi Sergejs atgādināja, vēl The Thing bija remake Carpenteram, neliek viņam mieru, nezinu, bet, jā. Man vienkārši, man patīkums, ka Big Trouble joprojām vēl nav pārfilmēts, ka to vajadzēja pārfilmēt. Jo They Live var nepārfilmēt, tad tāpatās viss ir ļoti aktuāli un tā, bet es domāju, šis projekts, pa kuru baigi tā fanboju cepsies, mēs esam jau pāri 3 minūtēm par šo sižetu, mēs jau cepjamies, līdz ar ko mēs noteikti sekosim viņam līdzi un skatīsimies, kas no tā visi notiks. Nav nekāds noslēpums, ka James Camerons gatavo Avatāra turpinājumus, tieši tā, daudzskaitlī. Šoreiz viņš vienkārši nāca klajā ar vēlreiz apstiprinājumu, ka jā, filmas top, viņš šobrīd viņas raksta,
un viss kaut kas tur notiek. Protams, mums interesē tikai divas lietas. Pirmkārt, kādus tehnoloģiskos brīnumus viņš mums sagatavojas šoreiz, tāpēc, ka, ko tu vēl, soli 60 kadrus sekundē, tā kā tiem čaļiem, kam tik ļoti patika Peter Jacksona Hobbits, jej! You're in for a treat, jā? Būs vēl krūtāk, jā, pa 12 kadriem sekundēm vairāk. Un otrs, jā, vai tās filmas nopelnīs vēl vairāk naudas nekā pirmais autors. Kas tur viņās notiks un par ko tas būs, vai ir jau zināms tāpatās, jau var nosties vēlreiz pirmo daļu, vai palielam visiem ir vienalga. Man patika komentārs no Camerona Jacksona, ka tev jau bija grāmatas, tāpēc tev bija vieglāk. Man nav grāmatas, tāpēc man daudz grūtāk. Un viņš īstenībā parfumēja tur Dances with Wolves un Pocahontas, ka īsti viņš nevienu grāmatas. Kamēr viņš nīra tikko tajā batiskāfā tur savā ekspedīcijā, viņam bija 8 stundas, ko nīt, es domāju, ka viņš noskatījās visu pārējo Disney bibliotēku, Beauty and the Beast, tur Aristokaķis, visu kaut karali albu, vai ne? Viņam būs no kāds neoties iedvesmu, un parādā kāds konspektēt tur aiz loga, ko viņš tur redzēja, kaut kādas jocīgas zīves ar 3 acīm. Tā kā es domāju, ka tur nav īsti problēmas ar iedvesmu viņam. Nav pat īsti ko pateikt vairāk. Gaidām Avatārs 2 2016. gadā. Nākamā ziņa, beidzot, ne sequels, ne remakes un ne no Johna Carpentera. Kristofera Nolana, operators no kopš viņa pirmās filmas Memento, ir Wallace Pfeifers. Tieši viņš ir atbildīgs par visām tām krūtajām mainām, ko mēs redzējām Batman triloģijā, Insomnijā, Memento, Inceptionā un tā tālāk. Viņš ir nopelnījis tiesības filmēt pats savu filmu, kuru arī producēs pats Kristofers Nolans kopā ar savu sievu. Un tās nosaukums būs Transcendence. Es nezinu, ko tas nozīmē. Varbūt pat tas nav šobrīd aktuāli. Aktuāls ir tāda, ka viņā piekritis filmēties pats Johnny's Depps, un pati filma būs par zinātniekiem, kas izveido superdatoru, kurā visticamāk arī tiek ievietots Johnny Deppa mirušais tēls. Tas jau tagad vairs nav spoilers. Vai būtu vienkāršāk, iedomāsimies, ka viņš tā kā ir robots, kurš braukā pa dzīvokli, un tas ir Johnny's Depps, un tur ir uzzīmēta viņa bildā. Tas ir baigi forši. Ko tu saki? Tas ir tā kā Tron un Inception un Space Odyssey, kur Debs teiks Dave, I cannot let you do this. Es tiku apzīmēt, ka 3 labākos animēto gifu avotus internetā. Līdz ar ko mēs zinām, kā minimums šajā ziņā filmu nepievilst. Es zinu, kāds man vienkārši tas atgādināja baigi vienu epizodu no Black Mirror. Man liekas, ka... Es neskatos, bet labs, jā? Ir ļoti labs. Viņam, tās epizodes ir neatkarīgas viena otras, bet tur arī bija diezgan labs stāsts par to, kā iebūvēt visas zināšanas datorā un kā tās cilvēks mīļošais, kas nomira, viņš var turpināt dzīvot. Un droši vien te ir varbūt dziļāk, jo te ir artificial intelligence, bet es domāju, ka tas virzīsies uz kaut kādu trileriju droši vien. Bet ir ticība, ka būs ļoti labi, tāpēc, ka Pfeifsteram, pat ja viņš nav, ja tā viņa debija režijā, tā ticība pietiekami liela, tāpēc, ka viņš pirmkārt ir redzējis visu, ko dara Nolans, un tā ir normāla pieredze. Otrkārt, pats Nolans to visu producē, un tas, ka, piemēram, Johnny's Depps vai Rooney Mara ir piekrituši filmēties šajā filmā, izlasot scenāriju, tas uzzīmē, ka... Es atvainojos, jā, Keita Mara. Tas kaut kādās... Vēl būtu labāk. Jā, varbūt, bet... Tas dod kaut kādu uzticības garantu visam filmas pirms izrādīt nākamā gada vasarā, ja es nemaldos. Nē, tas galvenais, ka viņi izklausās to asi, viņi izklausās pēc Nolana filmas. Un tāpēc vēl viena Nolana filma, kaut arī to nofilma Nolans ir labi. Mēs ticam tas, ka Nolans arī parūpēsies, ka mēs neko par to filmu vairs neuzzināsim līdz pirmizrādē visticamākais. Gaidam? Noteikti daudzi no jums atcerās Angelina Jolijas dalību filmā Tomb Raider, un arī viņas vēl mazāk veiksmīgajā turpinājumā. Ja visi tie, kas ir pēc viņas sajaugojušies, jūs viņu gaidat atpakaļ, baigi labā ziņa. Tiek gatavos jauns Tomb Raiders, un Angelina viņā nepiedalīsies. Viņi gaida Angelina. Angelina tagad citas lietas dara, viņai ļoti daudz citu pienākumu. Vismaz kāds 7, man liekas, uz doto brīdi es nesakoju tam līdzi. Jā, bet doma ir tāda, ka tiek gatavot jaunu Tomb Raider filmas. Šajā gadījumā man ir jāpalūkojas bišķi uz malu un saistīto industriju, kur tikko iznāca Tomb Raider jauna spēle,
kas ir arī savā ziņā remakes par to, kā Lara Crofta kļuva, kas viņa ir, un kā viņa kļuva par šo te kapeņu opītāju. Badass chick. Jā, un jaunā filma sekos tieši šim pašam sižetam. Kā tev liekas, viņam vajadzētu turpināt ar veco apvienotu Anželīnu, vai viņiem vajag no jauna sākt, vai vispār nevajag? Nu, tas būs ļoti droši vien tu Hunger Games. Māks pēc tā, ka tas viss notiks džungļus, kur viņi izdzīvot, un tāpēc droši vien, ka, kad perdīsies pirmās balvas, tad Jennifer Lawrence būs kandidāta uz to. Tieši gribēju teikt, jā. Bet man liekas, ka mums trūkst filmu ar spēcīgu sieviešu personāžu, un es domāju, ka šīs būtu labs papildinājums tieši. Bet kaut kad es atceros, bija baigā teorija, kad iznāca filmas, Underworld bija populāra, bet iznāca Ultraviolet ar Jovoviču, iznāca Aeon Flux ar Charlize Theronu, un tad viņi nokancoja visas pārējās filmas ar sievietēm, tāpēc, ka viņi pateica tā, ka jā, brīniet, es nevaru šito pārāk. Ultraviolet bija bet tas nebija brīnums. Jā, nu Aeon Flux nebija baigi tālu no tā. Jau par spīti Charlize, bet varbūt, ka tagad ir citi laiki, un kā Hunger Games populārs, vai ne? Visi jūt līdzi arī Bellai, un spēcīgi sieviešu personāži ir populāri. Bella spēcīgs personāži, kādā teikuma teksta. Es Haywire atdalīju tos teikumus. Haywire jau tikko. Haywire, tur vajag forši iebīdīt tagad ar Fast and Furious būs tā sieviete. Tā kā gaidām jaunu Tomb Raideru. Es domāju, ka drīzumā viņi paziņos arī, tur bija kaut kādi joki par Meganu Foxu galvenajā, bet es domāju, ka tas ir joks, tas nav nopietni. Bet būs jauns Tomb Raiders, un ja jūs gribat zināt, kāds viņš būs uzspēlēt to jauno spēli, visticamākais būs tieši. Es redzēju, ieskaru noskatīties to traileri, cinematic trailer, jo tas izskatās iespējīgi. Ieliksim viņu komentāros. Turpinot tēmu par Ginu Carano, spēcīgām sievietēm un spēcīgiem cilvēkiem vispār, kas ir spēcīgākais cilvēks uz pasaules, ir Dwayne Johnsons ar iesauku Clint, un viņš nesen ir paziņojis savus... Clint. Clint, The Rock. Man liekas Queen. Queen, jā, nē, tā ir citam džekam iesauka. Viņš nesen ir paziņojis savus plānus attiecībā uz to, ko viņš gribētu darīt tālāk. Un pirmkārt viņš pateica, ka viņš būt Star Wars, bet kurš negrib, vai ne? Otrkārt viņš paziņoja kaut kādu vēl, kaut kādos, ko viņš taisa darīt, bet treškārt viņš pateica, ka viņš būs ne tikai Fast and Furious 6, un arī 7, un arī viņi grib taisīt atsevišķu filmu par viņu varoņu piedalīšanos. Vai tā ir laba ideja, vai tā ir slikta ideja? Es uzreiz atbildēšu savā no savas puses. Manuprāt, pirmkārt, jebkura action filma ar Dwaynu ir ļoti laba ideja, un ja tā filma ir laba, tad tā ideja ir vēl labāka. Un otrkārt, ja mēs skatāmies to, ka Fast and Furious 5 bija labāka nekā visas iepriekšējās 4 reizes kopā, vienkārši pieņemsim, ka tas tā ir un tas ir fakts. Baigi bēdāt par to, ka spin-offs no 5. daļas varētu nebūt labs, nav nekādas nozīmes, viņš būs tieši tik labs, cik viņu labi viņi izveidos, un tam nebūs nekādas saistības ar Fast and Furious. Un jā, un ja viņš paņems Ginu Carano, kur būs redzama filma 6. daļā, es domāju, ka tur tas ir ceļš uz veiksmi. Galvenais, vai... Ja kas patur Roku no filmēšanas bērnu filmās, tas ir labi, tas ir ideāli. Viņam vajag aizņemt vienkārši laiku, vai viņš... Rokam vispār baigi kādi ambiciozi plāni, viņam ir uz šo plāns, viņš arī pateica, ka hei, es gribētu Star Wars piedalīties arī. Jā, bet tu kurš to negrib, nu? Jā, bet tev ar Čubaku? Viņš to varētu spēlēt, jo tu gaidi no visiem aktieriem, bet no Roka varbūt negaidi tādu izteicienu. Būtu Jedijs, ja domāju, Jedijs. Viņam nevajag nekāda zobena. Bet tos puses Samuel Jacksons ir bijis Jedijs, tā kā nekad nesaka nekad. Kurš būtu domājis, vai ne? Tāpēc, jā. Gaidām Fast and Furious spin-off ar Roku. Varbūt uzreiz 3. Triloģija. Un mums pievienojas Pepe no kinobloga. Un viņš ir aizgājis no Kaķu kinobloga, jā. Mēs adresi arī ieliksim komentāros, bet jā, ne par to būs šis sižets. Sižets būs par to, ka pagājušajā reizē mēs jau minējām, ka mēs jau nākamā gada vasarā mēs gaidām Radinieku Vačovsku jaunāko filmu, bet tas vēl nav viss. Viņi gatavo vēl vienu projektu, kuru mēs redzēsim iespējams pat ātrāk nekā nākamā gada vasarā, un tas ir viņu pašu televīzijas seriāls priekš, tagad es vairs nevaru teikt televīzijas Netflix, bet priekš satura servisa Netflix,
kuru viņi taisa kopā ar J. Maiklu Straczynski, kurš ir seriāla Babylon 5 veidotājs. Es neesmu skatījies, bet es esmu lasījis internetā, kad seriāls esot krūts, un cilvēki pa viņu izsakās, ka viņš zina lietu. Es viņiem ticēšu, es nestrīdēšos ar šādu veidu fandomu. Līdz ar ko es gribētu parunāt par to, kad baigi krūta, kad Netflix mums ir devis House of Cards, Arrested Development, Ioja Rota jauno seriālu, Hemlow, un tagad vēl pat no Wachowskiem būs tur seriāls. Jātājums būs tikai viens, kur mēs varam abonēt Netflixu, izņemot torrentus. Jā, tur ir abonēšanas spējas. Nē, bet tas forši, kā vispār Netflix piedāvā jaunu formātu, jaunu veidu, kā publicēt tieši seriālu, un ka viņi maina vispār seriālu būtību, jo tas nav vairs kā parastos TV kanāls, kas iznāk viena epizode pēc kārtas, bet viss uzreiz kopā, un tas vienkārši liek stāstītājiem, storyteller, uzbūvēt garāku stāstu un zināt, ka skatītājs visu noskatīsies, ne jau tikai pirmo epizodi. Es domāju, tas ļoti labi, jā, kad nav noslēpums, ka, teiksim, man ļoti skeptisks vispār skats uz to publisko televīziju, un tur ir normāls cepiens dēļ reitingiem, kuri vairs neko nenozīmē pa lielumu pēdējā laikā. Tikai tagad viņi sāk Nielsens skaitīt iekšā visus TiVo, visus tos ierakstītos, visus internetu platformas un kaut kādā veidā skaitīt klāt pie reitinga. Pēdējā gadījumā visi jūs seriāli, ko jūs skatījāties, kas jums patika un tika nokanceloti, visticamākais, pirmkārt viņiem nepalīdzēja tas, ka jūs viņus skatījāties, tāpēc, ka jūs neesat Amerikā, un otrkārt tas, ka pat tur viņus skatījās, bet tas netika ieskaitīts, un tas ir slikti un pretīgi, un tas čakarē visu sistēmu. Agrāk bija viens glābiņš, tās bija kabeļtelevīzijas, kur viņi pasūta vienmēr uzreiz veselu sezonu, un tas ir kaut cik ok, bet ja mēs tagad redzam, kad nepilna pusgada laikā, vai pat mazāk, kad iznāca House of Cards, tikko nesen? Februāra beigās. Respektīvi, pieņemsim, ka pēc tam, kad jau bija skaidrs, kad viņš ir baigi ok, jau sāk tādi cilvēki kā Wachowski jau paši izrādīt interesi par Netflix kā par nākamo krūto platformu. Jā, tas ir tieši tā, es saku, ka pēc Finchera jau nākamie, viņi tik ātri to dara bez bailēm, tas nozīmē, ka tur ir lieta, ka tur ir kreatīvā brīvība, bet tur ir normāli budžeti, un viņi, ja tādi nebūtu, ja tas neatmaksātos, tas nozīmē, ka viņi dara kaut ko pareizi. Šajā sakarā es gribēju pateikt to, kad ir, kā nākamā ziņa, kad ir Zombieland TV seriāls. Tu redzēji tos galvenos vēroņus? Es redzēju. Viņš paņēma vai izskatītos. Jā, es neredzēju, bet viņu taisa nevis Netflix, viņu taisa Amazon Studios, kas ir pavisam kaut kāds pilnīgs vārprāts, jo, teiksim, vienu rītu Amazons man atsūta kaut kādu kasti ar savu šitu, un nākamajā dienā viņam filmē jau televīzijas seriālu, bet, viņi arī sapratuši to fišu, ka cilvēki skatās, un viņi atraduši veidu, kā to pārdot, un tie noteikti nav reitingi, un vajag paldies Dievam, ka tas tā ir un ka tas tā notiek. Tas ir krūta. Es arī, es domāju, ka liks vienkārši filmām pavietoties uz tādiem kanāliem kā Netflix, ka tas vairs varbūt nevis globāli blockbuster. Tas ir gadu jāpēc, varbūt pat blockbuster, ja tā padomā, Netflixam ir 35 miljoni abonentu. Pat ja trešā daļa no viņiem... Nē, blockbusteri tu vienalga iesu, lai es skatītos uz lielu ekrānu. Es pat teiktu, ka nevienmēr. Kas ir blockbusters? Šobrīd jau mums ir tā, ka, diemžēl, filmas ir vai mikrobudžeta, ja kaut kādi tie paranormal activity, vai ir 100, tad vairāk, un tad ir ļoti slikti, ja kaut kas neatmaksājās un ir anormāli riski. Pieņemsim, kad ir kaut kādi budžeti 50, 60, 70, kur mierīgi varētu atrasties tie pašā Netflixā. Ja viņi parāda Netflixā, cilvēki samaksā to pašu $5–10, pēc tam viņi pārdod tālāk šīs tiesības visiem citiem, un viņi var teorētiski atmaksāties jau pirms tas filmas uzņemšanas, un es domāju, ka tas pamazām uz to arī iet. Jā, jo jau tagad man liekas, ka kaut kādu mēnesi tikai paiet, kamēr tev iedot video on demand tiesības, kā sākumā iziet kinoteātrī, un tad burtiski pēc dažām nedēļām tu jau vari redzēt to uz datora. Man liekas, ka tāpat būs ar Veronika Mars, ka apsolīja vismaz tiem bakeriem, ka tev iedos pēc mēneša jau gatavu digitālu kopiju. Mēs pateiksim jums atklāti, kas mums skatās, kur mēs tās filmas izdabonam, tas viss nevienam nav noslēpums, un tas uz mums it kā maz attiecās, jo Netflix, video nomā. Bet tas maina filmas, tas maina filmu saturu. Tur gan nav divi jautājumi par to, tas maina, kādas filmas tiek taisītas un cik daudz viņas tiek veidotas, un tas maina uz labu šajā gadījumā, tāpēc, kad vienkārši saturs paliek pieejamāks un forši. Un vēl tiem 500 cilvēkiem, kas mūsos skatās,
Sergejs izstāstīs par jauno Wesa Andersona filmu, par ko es neko nezinu, es neesmu redzējis arī viņa iepriekšējās filmas. Izņemot fantastiku Mr. Fox, kas bija reāli krutumi, viņi atgādināja Svetbankas reklāmas. Cool. Es tāpēc viņai noskatījos. Pastāsti, kas jauns? Tev, kad jau Svetbanka vienkārši nokopēja no Wesa Andersona. Nevis otrādi? Jā, nevis otrādi. Labi, ka tev bija tāda motivācija. Ļoti labi ziņas Wesa Andersona faniem, ka iespējams, ka jauna filma parādīsies 13. gada jau vēlāk vai no 14. gada sākuma, nevis kā bija plāns uz māju. Un parādīs arī sižets, ka darbi visi notiks 30. gados starp diviem kariem. Un galvenais varonis ir slavenas viesnīcas darbinieks, kas paņem savu mācekli, droši vien viņu spēlēs Jason Schwartzman. Un tad tur arī iesaistītas nozagtas gleznas, arī mantojums, kuru vajag dabūt no ģimenes. Nu jau kā jau Wesa Andersona vienmēr ir problēmas ar ģimeni un ģimenes disfunkcionāls. Un, protams, arī būs visi pazīstami aktieri, gan Owen Wilsons, Tilda Swinton, Bills Murray's, protams, ja mēs skatāmies uz Wesa Andersona filmu, Jason Schwartzman jau pieminēja, bet būs arī Ralph Fiennes, Jude Law, Saoirse Ronan no Atonement un Hanna, tā kā šoreiz viņu sanāca ļoti liela aktieru ansamblu savākt. Tikai Bruce Willisa nebūs. Viņam vajadzēs filmēties 6. Viņš būs aizņemts, diemžēl. Bet viss pārējais ir ideāli. No šeit skatīsimies Baltijas pēro, cietajos krēslos, kongresa nāma. Es sveicinu Baltijas pēro, uzstāsiet normālu kinoteātri, tad es arī nākšu skatīties. Jā, uz šīs jautrās nots arī beigsim šīdienas raidījumu. Es esmu bišķis atcepies par Baltijas pēru. Tagad es vienreiz sēdēju, skatījos filmu Oldboy, un tagad es izstāstīšu savu sāpi. Un es nosēdēju savu dibenu, un viņš bija notirpis. Un tas bija debīlākais sēns manā mūžā, gan filma bija viena no labākajām filmām manā mūžā. Es nekad jums to nepiedošu. Kā arī to, ka jūs čakarējat un Facebookā rakstiet, tad latviski, ka krievis, kas nesaprotu, kurā valodā jums atbildēt. Paldies, ka skatījāties mums šajā svētku reizē. Priecīgas lieldienas un nākamreiz ceram sagaidīsim arī Lēlu, Jūdu un pārējos. Kaut kad viņiem ir jāvērk tos nābos atkal. Nocels mums visu mūsu zvaigžu brīdi, bet tā, ēdam olas un tiekamies.